Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā Ķekavas novada Pļavniekkalna sākuma skolas moduļu tipa piebūvē ir beidzies nomas līgums. Novada doma pieņēmus lēmumu uzbūvēt nedaudz lielāku pašvaldībai piedarošu moduļu tipa piebūvi. Vecāki, kuri par jaunas skolas būvniecību cīnās jau vairāk nekā 6 gadus, to uzskata par naudas šķērdēšanu, jo vietu trūkumu jauna piebūve neatrisinās. Moduļu piebūvi pie Pļavniekkalna skolas šeit atrodas jau kopš 2010. Gada. Pēdējos 6 gadus vecāki ir cīnījušies par to, lai uzbūvētu jaunu Pļavniekkalna sākuma skolu. Tomēr pašreizējā doma ir lēmus šīs piebūves vietā izveidot citu piebūvi. Pēc izglītības pārvaldes datiem 10 gadu laikā Pļavniekkalna sākuma skolā skolēnu skaits palielinājies teju par 30%. Šajā mācību gadā skolā mācījās 196 bērni. Esošā šaurība moduļbūve apnikusi gan skolotājiem, gan vecākiem. Skolotāja palīgs, skolotāja Daina, viņi strādāja noliktavā. Galdīšu ielikt. Noliktavā viņai bija nodarbības ar bērniem vai sarunas ar vecākiem normāli. Skolotāji vismaz publiski gan piekrīt jaunas piebūves būvniecībai, kas ļaus skolā uzņemt vēl 112 audzēkņus un justies mazliet ārtāk, pēc iespējas ātrāk. Tikmēr vecāki uzskata, ka jāizmanto jau 2019. Gadā gan drīz par 300 000 eiro jaunas skolas būvniecībai iegādātais zemes gabals Abuli, bet jauna pašvaldībai piedroša būve ir tikai naudas šķērdēšana. Es domāju, te nav tik traki. Var arī šeit vēl uzturēties, kamēr uzbūvēs jaunu skolu, pilnīgi noteikti. Vecāks neapmierina arī tas, ka jaunās piebūves būvniecības laikā skolēni mācīsies Ķekavas centrā, tā sauktajā sarkanajā skoliņā. Bet būvējot jauno skolu, mācības varētu turpināt šeit pat. Pret kārtējo jaunas skolas būvniecības atlikšanu paraksts tiek vākt arī portālā Mana balss, kur līdz šodienai parakstījušies 515 cilvēki. Tā kā ieguldam pēc iespējas mazāk naudas, lai vienkārši mēs varētu tā kā iekrāt tai nākotnes skolai to naudu. Tāds bija mūsu tas mērķis, ka nevajag neliederīgi tērēt šo naudu. Novada domas priekšsētājs mierina, ka jaunā piebūve vizuāli neatšķiršoties no īstas sēkas, bet piekrīt, ka tā problēmas neatrisinās. Pēdējos 10 gados Ķekavas novadā būvētās piebūves neviena nav pilnībā atrisinājušas vietu deficītu, un tomēr vairākās vietās šīs piebūves ir realizētas. Tāpēc šobrīd izvērtējot šīs te indikatīvās izmaksas investīciju uz vienu skolēnu vietu, šī piebūve ir būtiski finansiāli izdevīgāka par iespējamu jaunas skolas izbūvi. Lētākais piedāvājums piebūves būvniecībai iepirkumā ir 3,5 miljonu eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Savukārt jaunas skolas būvniecība varētu izmaksāt ap 23 miljoniem eiro. Plānots, ka jaunā piebūve tiks uzbūvēta līdz 2023. Gada nogalē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.